Tātad vingrinājums mocīts. Es izmantošu šādu te sistēmu, noteikti var izdarīt daudz labāk. Atrast kādu spriķīti vai pievāku gumiju, iekaram hantelīti vai svāru bumbu, kas būtu ideāli atrast mazāku stienīti. Arī, protams, šāds der. Un, kas ir svarīgi, protams, noķeram to pirmo, jo vienkārši, ja pirmo to griezienu nenoķersim, tad, protams, tā gumija, kā redzam, nenāk uz augšu. Jo šeit mērķis ir rulējot ar rokām, dabūt svariņu līdz augšai un līdz lejai. Kas ir vēl svarīgi, turam rokas nedaudz ieliek celkonītī, visu laiku plecu augstumā un izpildam pilnu plaukstas rādījus, lai nav tā, ka mēs darām maziņus, pilnu. Uz augšu, uz leju. Kas ir vēl svarīgi, tad, kad esam tikuši līdz augšai, uzvilkuši svariņu līdz pašai augšai, neatlaižam, vienkārši neļaujam rulēties lejā. Tāpat arī atgriežamies uz leju, rulējot. Pilns rādījus plaukstiņai un lēnām rulējam. Protams, ja jūtam, ka ir liela slodzīte, varam nedaudz atpūsties starp tiem setiņiem vai reizēm, jo šis vingrinājums ir ļoti prasīgs mūsu plaukstas rocītavām un šiem te rokas muskulīšiem. Atrodam tādu svariņu, lai varam izdarīt šo noteikto reižu skaitu, jo pirmajās reizēs noteikti saku un zinu, ka šis vingrinājums ir ļoti grūts un ļoti prasīgs. Tāpēc atrodam tādu svariņu, lai varam izdarīt šīs reizes. Viņš izstāsta diezgan vienkārši, īstenībā viņā ir ļoti liela slodze. Pirmkārt, strādājot velkot tikai plaukstas locītavām un plaukstas locītavas muskulīšiem, šo svariņu augšā, otrkārt arī noturēt rokas visu laiku plecu augstu.